Visi pieci apvienotā sabiedriskā medija vadībā izraudzītie kandidāti izturējuši trīs konkursa kārtas. Tikšanās ar apvienojumu uzņēmumu darbiniekiem neoficiāli uzskatām par ceturto. Šodien tikšanās ar televīzijas darbiniekiem. Jautājumu daudz, piemēram, Baiba Zūzana saņēma jautājumus par darbu TV3, kura laikā ziņu darbiniekiem ilgstoši nebija darba līgumi, bet autora atlīdzības līgumi. Kam tic Baiba Zūzana, nevis akcionāri Zviedrijā? Vai? Baiba Zūzana tic, ka ir ļoti svarīgi dzīvot saskaņā ar savām vērtībām, un nevienmēr to ir ļoti viegli izdarīt. Ieva Aile saņēma jautājumus vai plānotas pārmaiņas programmā. Svarīgi ir saglabāt to visu brīnišķīgo saturu, kas mums ir, un nav mērķis darīt kaut ko sliktu tam labajam, kas jau šobrīd tiek gatavots. Viens no kandidātiem, kurš nonāk darbinieku jautājumu krustugunīs, ir iespējamais valdes loceklis tehnoloģiju pārvaldības jautājumos. Mediju tehnoloģijās man pieredze ir ierobežota, bet šeit, manuprāt, ir ļoti svarīgi apzināties vienu ļoti skaidru lietu. Tad tehnoloģijas attīstās šausmīgā ātrumā. Neviens nezin par tehnoloģijām, kuras iznāks rītdien. Liela daļa kandidāta atbilžu par nākotnes redzējumu uzņēmumu tehnoloģiskajā attīstībā darbiniekus nepārliecina. Es šobrīd no jums nedzirdu to, ko es gribētu sadzirdēt par mūsu digitālajām tehnoloģiju problēmām. Un man tas ļoti biedē. Ļoti daudz jautājumu ir par Šulc kungu, par to, vai tiešām tas bija labākais kandidāts. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētājs norāda, ka kandidāts atstāja iespaidu, ka viņš var ļoti ātri iedziļināties, un viņa uzdevums ir sakārtot sistēmu. Pieredze darbā medijos nav obligāta, un lai gan padome uzskata, ka izvēlēti labākie kandidāti, iespējamā valdes priekšsēdētāja Baiba Zūzana pēc nominēto valdes locekļu uzklausīšanas nemaz nav tik pārliecināta par iespēju jēgpilni sastrādāties tieši ar Ivaru Šulcu. Ja jūs man uzdodat tiešu jautājumu par kādu konkrētu valdes locekli, tad es gribētu teikt, ka man šobrīd ir grūti ieraudzīt tādu veidu, kā mēs varētu tā jēgpilni sastrādāties. Kā jūs varētu komentēt šādu izteikumu? Tas izteikums ir pēc 2 stundu diezgan nopietnas pratināšanas, kur varēja redzēt, ka visa valde bija ļoti sagurusi. Protams, arī manā virzienā tika raidīti vairāk jautājumi, uz kuriem es uzreiz nevarēju atbildēt. Es sapratu arī, ka pēc tam vairāk jautājumu tika pārprasti, manas atbildes tika pārprasti. Baiba Zūzenas secinājums par nākamās komandas iespējami vājāko posmu ir pārsteigums arī sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētājam. Es tiešām nezināju, tad mums ir šeit rīt jāpaskatās, kā ir saruna radiomājā, un iespējams, tad tas būtu būtisks, protams, ir kaut kādi apsvērumi, kas neļauj, jau tagad ir skaidrs, ka ir kaut kādi būtiski šķēršļi, tad tie, protams, ir jāizvērtē. Padomes vadītājs norāda, ka būtisku bažu gadījumā ir iespēja kādu no valdes locekļiem neapstiprināt un ņemt nākamo ar augstāko punktu skaitu. Piebildīšu, ka Latvijas televīzijas arotbiedrībā pieņemts lēmums, ka tā atbalstīs visu 5 valdes locekļu kandidatūras. Zandozo, Balode, Māris Jurgensons un Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.